Funky dope. Funky dope. Čau, tu skaties 8. raidījumu mūsu šovam Lec augstu! Ar tevi kopā kā vienmēr es, Linda Paulauska. Un es, Nīgs Gaigalietis. Un mūsu šodienas viesis influenceri, blogeri, youtuberi un vienkārši slavana tiktokere Elīna Pakalnē! Sveiki visiem! Nu ko, pastāst lūdzu īsi un kodolīgi, es jau dzirdēju aizkulisēs, kā iet ar basketbolu tavā dzīvē? Nu, ja tu man uzdod šo jautājumu, kādus vai trīs mēnešus atpakaļ, es teicu, ka es ciesinu ar basketbolu, man nepatīk ne basketbols, ne tas sporta veids, es neko nesaprotu. Bet te es aizgāju kā nesen uz vienu no web spēlēm un sapratu, ka maz nav tik traki un principā ir tīri okay. Patīk, jā. Parunājam arī par basketbolu un šobrīd sākušās Nacionālās basketbola asociācijas izslēgšanas spēles sākušās visai grandiozi un viens no tādiem interesantākiem dueļiem ir Boston Celtics pret Brooklyn Nets un tur šajā sērijā izredzējis jau pirmais mačs, noslēdzās visai episki. Attiecīgi. Neteikšu vēl priekšā, bet jā, Jasonam Teitumam realizējot uzvaru nesošo metienu, var teikt pēdējās desmitdaļās un arī Brooklynē īsti vairs nepilika laiks, lai izcīnītu uzvaru, tā kā Boston sērija izvirzījusies vadībā. Elīna, jautājums tev NBA vai vispār kādas citas līgas? Tu minēji par VF vienu mačas bijusi vai tev sanāk kaut kur pasakot līdz kaut kam citam? Vai vismaz redzējusi par Porziņu dzirdējusi par latviešiem? Jā. Par Porziņu noteikti esi dzirdējusi. Jā. Nav ne jāsas, kur viņi spēlē. Paturpinot to par NBA, Dāvja Bertāna, vienīgā latviešu šajā sezonā izslēgšanas spēlēs pārstāvētā Mavericks. Izlīdzina rezultātu sērijā ar Jazz, un es pateiktu visai negaidīti, tur arī Dāvis iesaistās nelielos asumos, un tas viss kā pienākas izslēgšanas spēlēm, bet Dallasa izdevās izcīnīt attiecīgu uzvaru starp citu. Jordans Clarksons TikTokā ir ļoti interesants, iesaku apskatīties, viņam ir interesants TikTok profils, bet par asumiem runājot, vai tev ir dzīvē nācies saskaties, kur agresija arī TikTokā? Tā kā heitu? Jā, heitu, un tā, kāds tev raksta, man, ko tu ražo, kāpēc to ražo, vai kādas tēmas jūtīgas aizskara? Man heitoja tikai tad, kad mēs māsu filmējam, mums sauc par Russian Sisters vai Occupant Sisters, tikai tāpēc, okay. Ka mēs veidojam savu saturu krieviski, jā. Es nezinu, vai tas skaitās kā heids, bet man ļoti bieži rakstīs kaut kādu vīriešu, kaut kādas pretiklības tādas lietas, bet es nezinu, es kaut kā par to citādāk, jo es domāju, nu, es saprotu, ka tas cilvēks vienkārši ir nelaimīgs pēc dzīvi, ja viņš var kādam kaut ko riebīgu, protams, laimīgs cilvēks nekad to nedarīt, tā kā tas gan, tieši tā. Nu, ko, mēs esam gatavi time out jautājumiem. Pastāsti, kas šeit notika? Kā, lai es vienredz viss kārtībā? Kādi svētki bija? Kāds pasākums bija? Dzimšanas diena? Kas te notiek? Man bija kaut kad nesen dzimšanas diena, un man darbā uzdāvināja šo laivu no Jā. Vienredža, jo man ļoti patīk Vienredži, un es izdomāju viņu nolaizīt. Starp citu piebildē, latviešu labākiem basketbolistam Kristam Porziņam ir iesauka vienredzes, tā kā šeit ir tematiski arī savākās kopā. Ļoti tematiski, ielēčiet viņu bildi. Tu ļoti labi saliku kopā kaut kas. Ok, aiziet otrais jautājums. Atpūta uz jaktas vai atpūta mežā? O, mežā, man ir jūras slimība. Tev vajag. Slikti paliek, mēs esam prāmi un tamlīdzīgi. Jā, mēs vienreiz braucām uz daivingu ar māsu Kiprā. Es apsēdos tajā laivā, es pirmo reizi tā braucu maz, un es paliku laivā. Skaidrs, okay. Aiziet trešais jautājums. Instagrams vai TikToks? TikToks. Noteikti, jā? Jā. Fotosesija studijā vai fotosesija dabā? Laikam studijā. Jo? Jo dabā. Pārāk plašs, man nepatīk plašas lietas, kaut arī man patīk meš tā, bet... Minimālis mums tev patīk. Ok. Jenna Marbles vai Davids Dobriks? Tu zini, kas viņi ir? Dobriks, ja tas ir vienīgais, ko es sapratu no šī. Jā, jo tie ir ļoti, ļoti tādi slaveni YouTuberi. YouTuberi es neskatos baigi. Es biju kaut kad vairāk pāris gadus apakaļ viņu skatījos, bet kā parādījās TikToks, visu man dzīvi TikTokā. Ok. Spēlēt basketbolu vai... Oh my god, man ir tāda bilde! Spēlēt basketbolu vai izmantoja bumbu vienkārši kā aksesuāru šajā bildē? Pārsteidzām tevi ar šo bildu, vai ne? Es esmu uz tā laukuma spēlējusi ar brālēnu, bet man liekas, ka šī ir reklāma pulkstenim.
jā? Ā, jop, mēs esam jau redz, kā. Ļoti kreatīvi, es teiktu. Ko mēs tik neatrodam, klausies? Un pēdējais jautājums, boks vai viegla atlētika? Boks. Tu esi filmējusies seriālā Lielie muļķi. Yes. Par aktrises karjeru. Es aizdomājusies, ka varētu varbūt izmācīties, piemēram, aktierus un varbūt pat saistīt savu nākotnē šajā frontē. Es laikam negribētu. Es interesanti stāsts, ka es sāku mācīties augstskolā par kinoproducentu. Un man likās, o jā, tas būs tas, kas darīšu, man patīk. Un tad es aizgāju uz to seriālu un es sapratu, ka es nekad nesaistīšu savu filmu, bet dzīve ar filmēšanu, tāpēc, ka tu dzīvo visu laiku uz laukuma. Es neesmu gatava veltīt visu dzīvi, jā. Kaut kādai tur filmē vai tā. Tāpēc varbūt tās par aktrisi, varbūt es gribētu kaut kur vēl nofilmēties kaut kādā filmā, seriālā. Bet tā nopietni, nē. Uzreiz žandrs, kāds neinteresētu. O, man ļoti patīk horors. Vai tas gribētu kaut kādā tādā filmā? Ko? Nofilmēt. Tā kā. Jā, es gribētu, ļoti gribētu nofilmēties kaut ko. Es gribētu pat vai to pašu monstru tēlot vai... Klau, runājot vēl par sportu, man tev tāds jautājums. Kā tu uzskati bērniem bērnībā, jo kad vecāki ir izvēlējušies konkrētu sporta veidu, kuru viņu prāt viņi varētu turpināt, vai tu uzskati, kad ir pareizi tāds, kad vecāki liek konkrētu sporta veidu iet un mācīties? Vai nu tu uzskati, ka labāk ir piedāvāt dažādas citas opcijas, ko viņi vēlētos savā dzīvē? Esmu par to, kad bērnu aizved uz vairākiem pulciņiem, un viņš pats saprot, kas viņam vairāk patīk, jo... Nu, nevar kā tev ir bijis bērnībā? Tev tā kā es vispār neesmu sportisks cilvēks. Man tētis tikai aizsūtīja uz tenisu, par ko esmu ļoti pateicīga, ja man tiešām patīk tas sports. Un viņš arī ļoti daudz ko man deva dzīvē, bet kā jau vecāka vienmēr piepilda savas vēlēšanās uz bērnu. Jā, bieži vien tā gadās. Tas laikam nav pareizi, jo bērns tamēr viņam sava dzīve, savas vēlmes un savas kaut kādas prioritātes, ko viņš grib sasniegt un ko negrib. Vai ne? Bet tu piedalījies mūsu EHR TikTokšovā tikšanās. Mm-hmm. Pastāst varbūt kaut ko vairāk drusku par šo šo. Ko jums vēlaties zināt? Nu, kā tev savu famērijas nākotnē saistībā ar šovu? Jā, vai tev nopietni izmainījās, vai ir šī otrā pusīte? Es nevaru jums atklāt visu, protams. Bet 21. maijā zutim būs cīņa un arēnā. Un pēc tās viņš dos preskonferenci, tā kā varbūt tās tur kaut kas. Tā, tad jāklausās preskonferenci, jā. Okay. Es nereklamēju tagad viņu. Kurai no šīm slavenībām ir jurista izglītība Šakilam un Ilam, Rebelai Vilsonai vai Gordonam Remzijam? Kas tie to tā ir aktis, saprata. Jurists. Man liekas, ka tai sievietei. Noskaitamies. Jā, precīzi, Rebelai Vilsonai. Madrāža ir noša, tā kā pirmā viens punkts jau stabils ir iegūts. Turpinām ar nākamo. Ko Dāvis Bertāns atstāja Kristofam Porziņam pēc darījumu, kurā viņi nonāca viens otru iepriekšējo komandā? Automašīnu, formasterpu, dzīvokli. Viņi samainījās klubiem NBA no viens pilsētas otru. Ja? Un tad attiecī kaut ko atstāja viens otram. Es nezinu, kas ir Dāvis Bertāns. Tas ir otrs NBA atvainājās. Mašīna? Skatamies. Dzīvoklis. Dzīvoklis ir viņas samērījās. Jā, rokādi uztaisīja un Kristus man palīdzēja, kā saka, Vašingtonā ir šties ātrāk. Spēlēt. Dzīvoklis. Turpinām. Kā sauc šo reperi, kurš pēn pat pievērsās profesionālā basketbolsta karjerai? G. Coles, Denis Browns vai Drake's? Šaubos, ka Drake's. Tad būs Drake's. J. Cole. Saki... Nē. Tas ir brūnais Brown. Skatamies. Ai, jā, viņš bija pat par NBA nomatnēs un tā kā nopietni pievēsās. Nu, pagaidām viens no trijiem. Turpinām ar nākamo. Kurš basketbolists pagājušo gadu apprecēja Miss Rēzekne skaistumu karalieni? Jānis Tīm, Andžejs Pasečniks, Žanis Peiners. Man liekas, ka Žanim nesam bija tās... Kāzas? Svaģba, jā, un man liekas, ka viņš... Bet es nezinu, vai viņi... Redz, ka kaut ko tomēr viņi zina par tiem basketbolistiem. Jā, Žanim ir tiešām tā kā viss Rēzekne sieva. Tā kā, jā, divi ir pagaidām no četriem. Turpinām ar pēdējo erudīciju. Jā. Par šo notikumu tika uzņemta filma Sapķu komanda 1235. Kur pirmo vietu basketbola izcīnīja Latvijas izlases 1935. Gadā? Eiropas čempionātā, pasaules čempionātā vai olimpiskajās spēlēs? Filma esi redzējis?
Nē. Tad būs grūti. Tad jāvin vai uz izslēgšanas mūlē. Pagaidiet, domājam loģiski. 35. Gads. Tur nevarēja būt Eiropas čempionāts, vai ne? Neteiksim, skaties. Nu, ko teiksim. Nu. Gan jau ko olimpiskajās. Galīgi atbildi? Jā. Galīgi atbildi. Jā. Ok, skatāmies. Eiropas čempionāts. Bija 35. Gadā bija Eiropa un Eiropas čempionāts. Nu, apmēram izjūta, kā... Vēlam veiksmi. Opa, lūdzu, pirmais ir vēl divi metieni. Paļā. Un es esmu trešo. Malacis, gandrīz! Paldies tev liels, Elīna, ka atnāc. Varbūt ir kaut kas, ko tu vēlētos pastāstīt, kādi jaunie projekti. Pareklamēt sevi, jā. Varbūt. Jā, jā, mums būs turpinājums Stīvēm ar Zutim. Jaunā epizodes būs, tā kā to jūs varat gaidīt. Un 23. Jūlijā būs cīņas, ko mēs ar Kristapu arī veidojam. Tā kā nākat skatoties, būs ļoti episki. Super. Tā kā esi tikus, var teikt, boksa nozarē, gan yep. pat trenējies, gan reprezentē. Tā kā interesanti būs pasakot, noteikti redzēsim tie boksam tūmām. Tā kā Elīna, es arī saku, paldies tev, liels katnāc. Jā, mēs visiem sākam atā! Atā!